ir Vidzemē novads, kur brīvprātīgais darbs ir pašsaprotams, un kur šī kustība iet arī plašumā, un tas ir Gulbenes novads, kur neviens lielāks pasākums nav iedomājams bez brīvprātīgo atbalsta. Un arī tā jau Gulbenē ir tradīcija. Ik rudeni pateikt paldies brīvprātīgā darba veicējiem. Šie ir dekori, kur ir arī mana artava. Šie visi aplīši tika krāsoti. Viņi nu, bija tādi jau gatavi, bet mēs viņus katru krāsojam un arī te iekšā veidojam. Šo mākslinieku ierosmi par dekoriem Gulbenes noda pašvaldības ēkām palīdzējuši īstenot tātad brīvprātīgie. Un tajā arī gulbenietes Vijas Kokorēvičas veikums. Šis ir tikai viens no darbiņiem, kurus veikuši brīvprātīgie. Vasarā tās ir arī stādītas un ravētas puķu dobes, talkas, kurās sakopta vide, palīdzēts arī dažādu svētku organizēšanā. Par cik jau es pāris gadus, vairākus gadus jau esmu no valsts darba aktīvā atpūtā un tomēr sabiedrībai gribu kaut ko dot un sabiedrības labā kaut ko darīt, tā es arī pieteicos nu, šajā darbiņā. Un arī šogad pie pilsētas dekorēšanas un tad cilvēki bija ļoti sajūsmā, ka esot ļoti skaisti. Un arī mani pa to gandarījums, ka cilvēkiem patika mūsu darbs. Novadā brīvprātīgā darba veicē ir gan seniori, gan arī jaunieši. Es kopu teritoriju kaut kādu noteiktu pilsētas svētkiem, novada svētkiem. Tāpat arī tās nometnes bērniem rīkoju. Mums bija autoorientēšanās sacensības lēsciemā, tur vadīju kontrolpunktā noteiktu uzdevumu. Tas ir vairāk... Brīvo laiku es tā pavadu un es domāju tas, kad vairāk ar jauniem cilvēkiem iepazīstos. Ņemot vērā no vispār Latvijā esošā brīvprātīgā darba sistēmas, mēs no mazajiem novadiem, mazajām apdzīvotajām vietām šobrīd esam visdziļāk gājuši iekšā tieši brīvprātīgā darba attīstībā. Vismaz es nezinu nevienu, kur tādā plašumā tiek izmantots brīvprātīgais darbs. Kur tas brīvprātīgais darbs tiek novērtēts. Tā ir viena no sabiedrības līdzdalības metodēm un veidiem, kā mēs varam jauniešiem rādīt pirmkārt novadu, cik daudz ir dažādas vietas, otrkārt viņiem ir iespēja pašiem ar savām rokām un savu prātu veidot Gulbeni labāku, skaistāku un ērtāku vietu dzīvošanai pašiem sev un priekam citiem. Un treškārt došu vien, ka viņi uzreiz jūt lielāku piederību un lokālu patriotismu šajai vietai. Mums katra cilvēka dzīve ir apziņa dzīvot ilgāk, un šī dzīvība tā ir kustība. Aizejot pelnītā atpūtā, mēs saprotam, ka uz vietas mēs nevaram sēdēt. Anna Vīgante stāsta, ka senioru iesaistīšanās brīvprātīgajā darbā sākusies pirms gadiem sešiem, kad to rosinājusi jauniešu kluba vadītāja, jo jaunieši jau bija iesaistījušies šajā kustībā. Es nezinu, kā citā novadā, bet mēs savā novadā vienmēr esam lepojušies ar tādām divām lielām lietām. Sadarbība ar jauniešiem, jauniešu kustības vadītājiem, protams, arī ar citām organizācijām un sadarbība ar Gulbenes novada pašvaldība. Un jāteic, ka Gulbenes novada seniori iesaistoties brīvprātīgajā darbā, tagad sevi uzskata par ieguvējiem. Nu kaut vai tāpēc, ka ir bijusi arī izdevība piedalīties starptautiskos projektos, kuros varēja apgūt gan svešvalodas, gan datora zināšanas un braukt strādāt arī uz citām valstīm. Mūsu biedrībai Atspulks 5 šo projektu ietver rezultātos, kas projekti kopā ar jauniešiem, jauniešu un konkrēti ar Anitas Birznieces vadību, mēs varējuši pabūt ārpus Latvijas ļoti tālu, bet ar darbu strādājām mēs tur, vai tā ir Anglija, vai tā ir Dānija, un arī Horvātija, Slovākija, vai arī šie paši no seniori no šīm valstīm ierodoties šeit pie mums, viņi arī strādā, un mēs līdzi kopā strādājam. Bet, protams, ieguvējs jau ir arī novads, un tādēļ jau tradicionāli piekto gadu brīvprātīgā darba veicējiem tiek teikts paldies, un balva par darbu ir sertifikāts par nostrādātajām 60 stundām. To saņēma arī 12 jaunieši, arī 9. Klases skolniece Alise Smirnova. Ja sakrāju 60 stundas, tad dod sertifikātu. Esmu jau sakrājusi divus sertifikātus, un varbūt tā ir lielāka iespēja nākotnē varbūt kādu labu darbu dabūt. Viens ir saņemties sertifikāti un atzinība, bet pats galvenais jau ir tas, ko gūst pats šī darba veicējs. Man laikam patīk tas, kad es kaut ko izdaru pilsētai,
Es neatzīstu mājās sēdēšanu, jo visu laiku es esmu bijusi aktīva, esmu darbojusies, gan strādājot sabiedriskā darbā, un tagad, kad valsts darbu beidzu, nu, es saku, es gribēju būt noderīga vēl savai pilsētai. Nevienmēr viss ir samaksājams, bet vispatīkamākais ir, ka tu aizēji pie šī cilvēka, vai izdari kādu labu darbu un tev pasaka paldies. Bet tagad brīvprātīgajiem priekšā darbs, lai palīdzētu sapost pilsētu valsts svētkiem.